Re, viss ēters ir te! Ukraiņiem, kuri bez auto šķērso Latvijas-Baltkrievijas robežu, jau vairāk nekā pusgadu palīdzību sniedz intelektuālo spēļu fani no Daugavpils. Draugu grupu Ukraiņu sagaida pie robežu punkta Silena. Pārsvarā tās ir ģimenes ar bērniem. Brīvprātīgie viņiem palīdz nokļūt līdz nākamajam pieturpunktam, lielākoties Daugavpils autoostai vai dzelzceļa stacijai. Vairāk stāsta Dinija Jemeļjanova. 4 mēnešus vecais Marks kopā ar vecākiem turpina ceļu no Hersonas uz Varšavu. Ukraiņu gaita, spēkot no okupētajām teritorijām, joprojām ir sarežģītas. Nākas līkumot neviens ar Krieviju, bet arī Baltkrieviju. Mēs izbraucām nedaudz agrāk, kad vēl apšaudes nebija sākušās. Vienīgie, kas mums varēja palīdzēt, bija pārvadātāji. Tā arī izbraucām pa šādu ceļu. Šķērsojām Latvijas robežu un mums palaimējās sastapt šos brīnišķīgos cilvēkus. Pirmo nakti Eiropas Savienībā šī ģimene aizvadīja Daugavpilī, kur viņiem naktsmājas sarūpēja un uz tām no robežu punkta Silene atgādāja Aleksandrs. Kopā ar Evitu un vēl apmēram 10 brīvprātīgajiem viņi kopš mājā šādi palīdzējuši apmēram 1500 ukraiņu. Viņi vienkārši brauc no sava ciematiņa, viņi saka, es pirmo reizi esmu ārzemēs. Un daudzi pat Kīva nav bijuši, gan Harkava, vienkārši nodzīvoja visu laiku tajā ciematiņā. Un kāpēc viņi vispār bija spiesti to pamest? Viņam bija normāla dzīve. Tu gribi palīdzēt ļoti, ļoti katram, bet tu zini, ka rīt un pārrīt un nākošā mēneša arī būs cilvēki. Tev vajag saglabāt spēkas, līdzeklis un sirdī. Tagad gan daudzi bēg nevairs no kara, bet no kara sekām, vērtē Evita. No mājām, kur mēnešiem nav ūdens un ir augsts, vai arī no Krievijas, kur uzturējušies kādu brīdi, piemēram, pie radiem, bet sapratuši, ka arī tuvākie notic nevis viņu pieredzētajiem, bet kara propagandai. Tai pašai, ka notic arī daļa daugavpiliešu. Laiku pa laikam saka, jūs palīdzēt Ukraiņiem, nu tad saša stāsta, nu ko. Viņi ir tādi paši cilvēki, kā daugavpilieši, tieši tādi paši. Viņi ir tādas pašas problēmas ar valodu, ar līdzekļiem, es nezinu, ar darbu. Vienīgā starpība starp DNR un Daugavpils rajonu ir tā, ka Daugavpils ir NATO. Sekojot līdzi Evitas un Aleksandra gaitām, Krievijas propagandas sētā ksenofobija zūd. Daudzi daugavpilieši atsaukušies un palīdzējuši, atrast dzīvoklis, pieteikušies šoferi, savākti ziedojumi. Piemēram, vidēji mēnesī Aleksandra auto bākas uzpildīšanai ar degvielu nepieciešami 100 eiro. Finansiāli daudz ko sec vietējās un starptautiskās organizācijas. International Organization of Migration, Young Folks, gribu palīdzēt bēgļiem un tavi draugi. Daugavpils brīvprātīgos vieno kopīgs vaļasprieks – intelektuālās spēles. Nesen piedaloties kādā čempionātā Gruzijā, komanda sagatavojusi īpašas piespraudes. Mēs kā daugavpilieši savā starpā runājam krieviski un mēs baidījāmies, ka vienkārši mūs uztvers par krieviem un... Nu, būs kaut kāds naids vai ne. Un mēs uztaisījām šādas zīmītes un valkājām. Te tās tiek izmantotas, lai palīdzētu Ukraiņiem izņemt telefona simkartes. Arī tās nesen kāds vairumā ziedojas. Brīvprātīgie Daugavpilī apsver dibināt arī savu organizāciju, jo apzinās palīdzības sniegšana Ukraiņiem būs kā garš maratons. Dinija Jemeļjanova, Tenis Bikovskis, Latvijas televīzija.